Tolaik Latvijā visu noteica vācu okupācijas vara, no iesaukšanas izvairīties nevarēja. Nebija kur sprukt, saka Antons Mortukāns. Leģionā viņu iesauca 1944. Gadā. Tobrīd viņš studēja tautsēmniecību Latvijas universitātē. Es lūdzu dekanam, lai viņš uzrieks man atdot pagarinājumu. Nē, ejiet prom. Iesaukšanas dienā viņš deva jāvārdu Sofijai. Es nezinu, vai tā bija mana ierasme, vai manas Līgavas ierasme. Atpracēsimies, un esmu kara panāku kā kroplis. Vienalga. Tā mēs atpracējāmies. Aizgāju, apņemjā kā tracēs vīšu. Mortukāns nonāca leģiona 19. Divīzijā, sakarnieku grupā. Sākumā bijušas dažādas apmācības Rīgā un Vaiņodē, bet, kā viņš saka, karot sanāca maz. Tas notika Kurzemes cietoksnī, jeb Kurzemes katlā. Tā dēvēja teritoriju, kur no 1944. Gada oktobra līdz 45. Gada maijam vācu armijas grupa un leģionāri aplenkumā cīnījās pret sarkano armiju. Atceros, ka pēc vienas tādas īsti saskrēs, mūsu vienība atkāpās, un tad no tālienes, no aizmugurēs, uz mums šāv, un tās bumbas skrita dažas metras mums priekšā, un sprāga. Bet netrāk ne mums. Ievienai mums stramties neesi dabūjuši. Kurzemes katlā notika otrā pasaules kara pēdējās kaujas. Tās bija ļoti smagas, spīvas un traģiskas. Vienā dienā komandieris nesūt mums pie sevis un saka, zēni, ir notikuši liela zieta, vācie karu zaudējuši. Nu, un tad tur tālāk viss aizgāja tā kā saka, lēn. Daudzi, arī Antons Mortukāns, nonāca padomju gūstā. Viņu kā kara gūstekni aizsūtīja uz Krieviju, strādāt ogļu raktuvēs Tulā. Vēlāk atgriezās Latvijā un strādāja par grāmatvedi, līdz pat pensijai. Padomu laikā viņam šad tad atgādināja, ka ir bijis leģionā un tamdēļ nevarēja ieņemt augstākus amatus. Judīte Čunka, Olafs Perševics, Latvijas televīzija.